Šī ir dziesmu un deju svētku 9. diena, un šodien svētku programmas kalendārā visvairāk vietas aizņem folkloras dienas aktivitātes. Rīgas parkos uz skatuvēm nemitīgi uzstājas folkloras kopas un tā līdz pat saulrietam. Kā jūtas dalībnieki un skatītāji, izzināja kolēģis Dāvids Freidenfelds. Sesvainas tūdalīši! Bērnu folkloras kopu koncerts nebūtu nav vienīgais pasākums, kas šodien notiek Eizpilēnē. Gan šeit, gan Vērmanas dārzā visus pasākumus fiziski nevarētu paspēt apskatīt. Kopā to ir ļoti daudz, un tie noslēdz tikai 11. Naktī. Un piedalās 130 Latvijas un diasporas folkloras kopas. Un lūk daži piemēri, kas šodien ir redzams. Latgaliešu viesamīlību un dižošanās, vidzemnieku dziesmu krāšņums, zemgaliešu humors un prātīgums, kurzemnieku jastruma un tiešuma stāsts, pirmo reizi dziesmu svētkos, kadriļu stunda. Un tas ir tikai mazumiņš, tur ir vēl un vēl. Es arī ikdienā jūtos latviski. Bet dziesmu svētkos, protams, ir prieks, ka tas viss ir vairāk un ka cilvēki ir vairāk un kā arvien vairāk cilvēki to apzinās. Un, bet nu, ir svarīgi saglabāt ikdienā arī to latvietību. Jāredz vaļā acīm un vaļā ausīm, vaļā sirdi. Rādam jaunajai paaudzei, kādi tad ir tie īstie svētki. Tā jau pavisam jauna paaudze atcerēsies. Jā, es ceru, tāpēc mēs esam šeit, lai viņam to parādītu. Un ja, varbūt, ja ne gluži ar tādām spilgtām atmiņām viņš to atcerēsies, bet varbūt kaut kur zemapziņā un ar bildēm noteikti. My wife's family is Latvian. Manas sievas ģimene ir latvieši. Viņas vecvecāki ir no Dobeles, un šī ir otrā reize, kad esam šeit, lai svinētu dziesmu un deju svētkus. Kā izbaudāt savu laiku šeit? Mēs mīlam Latviju. Ir lieliski. Kas foršāk, videospēles vai dziesmu svētki? Droši vien videospēles. Bet dziesmu svētki retāk. Tad var atlikt dziesmu videospēles arī malā uz dziesmu svētku laiku. Kā ar uzstāšanos veicās? No. Nu, nebija tik slikti, bet arī nebija ļoti labi. Skatītāji bija sajūsmā? Izskaties, ka jā. Dāvids Frenenfelds, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.